Šoreiz pēdējā reize ieju dārzā, kuram ir sieejas rakstīts, ieejas nav. Neparasta dzejas izstāde performance mākslē vajag telpu vasaras mājā, kur šogad fokusā happeningu mākslinieka Andra Grīnberga Daļrada. Un tā kā viņa neordinārajās 70 gadu filmās skan tieši Ināras Kājas Eglītes dzeja, bet līdz šim viņai nav izdots neviens dzejoja krājums, sarīkota īpaša dzejas izstāde Debesis bez tukšuma. Tā ir jauna cilvēka dzeja, tad tā ir maksimālisma dzeja. Un viņa tiešām nu neaizķerās ar kaut kādām sadzīves lietām. Viņa nu, kaut kādā ziņā tas viņu paceļ un padara par ļoti īpašu. Kāda tad jūs bijāt tā jaunā patsmitniece, kas sacerēja tos pirmos dzejoļus? Dūla. Viss sarošanās ar VDK, kuri gribēja, lai es viņiem maķinīti piepalīdzu. Un viņi piepalīdzēs man, bet nu es atteicos un līdz ar to man arī visur atteica. Nākamnedēļ 6. jūlijā dzejas izstādi papildinās režisors Laimas Žurgins kinovakars ar filmu par Andra Grīnbergu kā Mazirbas internātskolas zīmēšanas skolotāju. Aneta Lesīte, Andris Sarma, Latvijas televīzija.